nodemonstrēšams stiprinājumu priekš laivsēdu un panoptiku devējiem. Parādīšu, kā viņš darbojās. Tātad gribam ātri noņemt, uzlikt. Op. Tātad noņemts. Liekam atpakaļ. Op. Viss. Tātad šādi grozam. Šis rociņš rāda, uz kuru pusi skatās devējs. Tā, ar šo mēs varam pieregulēt šo leņķi. Tas ir ļoti labi, ka to var izdarīt. Ar šo mēs varam pieregulēt, cik grūti viņš vai viegli grozās. Un ar šo mēs varam devēju izcelt no ūdens.